Beigti zuši un kīši Rāznas ezera krastos un Niedrēs rada būtisku satraukumu. Dabas aizsardzības pārvalde secina, ka loģiskākais iemesls tik straujai zivju slāpšanai ir zemes kābekļa koncentrācija. Savukārt tās pamatā ir ūdens ziedēšana, dažādi pūšanas procesi gan arī nesenā svelme. Ja ideāls rādītājs ir aptuveni 5 mg kābekļa uz litru ūdens, tad pēdējā laikā skaitļi ir kritiski un tieši lašveidīgām zivīm nāvējoši. Varētu būt zem divi pie vīnnīka, pat vītām pat arē, nu, vēl zemoks bija. Visā augusta mienesī, jā, bija korstais laiks un vēja praktiski vispār nebija. Ildiņas namaisējās, jā, un tad, kā uzskatām, vidējā slāne jau skobekļa daudzums jau kreitās. Ekspertu viedokļi par notiekošo Rāznā gan ir dažādi. Ļoti negribētu ticēt, ka Rāznā ir tieši skābekļa problēmas, jo tas ir liels sažas. Viņā nenotiek stratifikācija, jo vējuši ieskrienās un no dziļajiem slāņiem tā kā paceļ tos saukšējot ar skābekli bagātos ūdeņus. Pilnīgi noteikti pirmās mirst uz skābekli jūtīgākās sugas, un tie būtu droši vien kaut kad zandarti. Bet nē, zuši. Pārtikas, drošības, dzīvnieku veselības un vides zinātniskā institūta Bior laboratorijā pašlaik notiek zivju izmeklējumi. Tiks pārbaudīta, piemēram, parazītu vai piesārņojošu vielu klātbūtne, elektrības ietekme un vairāki citi faktori. Reidā uzrunāto zvejnieku un makšķirnieku pieredze par zivju bojāju ir dažāda. Zuši es redzēju, viņi krostos, bet nu, tā ir paildiņi, tie ir redzēju. Esat citus gadus arī redzējuši vai tas ir pirmīs tāds? Nu, bija, da, tikai. Varbūt ne tai daudz. Nu, pirmie zuši ir, ja, bija viens mīris, ja. Nu, sākam šodien pārbaudīt, kā būs tālāk, nevaram atbildēt. Es redzēju Facebooka, ja, Latvijas Nacionālā parka lapiņa. Nu, pirmie reize tad vēl redzu. Tātad dzīvi zuši ir vēl Rāznā. Jā, ir, protams, un būs. Un daudz. Jā. Tomēr noteikti konkrētus beigto zivju apjomus ir grūti. Zuši un ķīši varbūt izskaloti grūti pārskatāmās vietās, tos ātri apēt putni un dzīvnieki. Karstākajā gada periodā līdzīga parādība novērot arī citas reizes. Dīķu saimnīcībām, nu, tur bija jātīšām, kas ar lašveidīgām zivīm nodarbojās. Tad cevišķi par šo gadu nav nekai ziņu vēl, bet pagājušajā gadā bija jātīšām, kur aizgoja visu zivus bojā. Bior informāciju par zivju bojājēju ūdeņos visā Latvijā saņem regulāri, un iemesli tam ir visdažādākie, sākot ar pēdējo gadu klimata pārmaiņām, karstuma viļņiem, līdz nekvalitatīvai notekūdeņu apsaimniekošanai un tikai lielo zivju nozvejai, atstājot ūdenī mazākās, kas patērē visvairāk skābekļa. Protams, divi mirst arī no vecuma, mirst arī no kaut kādām problēmām, mirst no slimībām, mirst. Jāpaskatās, vai nav kaut kādas toksiskās ieplūdes bijušas, jo diezgan bieži arī tā, kad ir kaut kādas piesārņojušās vielas nonākušas ūdenī, kad ir vai nu skābekļa patēriņš pieaug, un tad divi mirst. Nu, tas ir diezgan regulāri. Projekta ītvaros noteikti krostā tērēšana, nīdris un to sanesumu visu izņemšanu orā un nīdru pļaušana, un valdūšī vievīna mār ir uz šeini, jā, un nu nekādi pīsārņojums arī no šeinas, nu, nebija novērojams. Ezers visu laiku ir mainīgs, un ezerā visu laiku notiek kaut kādi dabiski procesi, un nu, tas nav vienkārši atbildi. Katrā ziņā mums katram jādomā par piesārņojumu mazināšanu kopumā visos ūdeņos. Zinātniskā institūta Bior veikto analīžu rezultāti par Rāznas ezera zivīm būs zināmi šīs nedēļas beigās. Speciālisti uzsver, ka laikapstākļiem kļūstot vēsākiem un vējainākiem, arī skābekļa daudzums ūdenī atgriezīsies normas robežās. Ausma Sprukta-Kozule, Andrejs Mažāns, Vitālijs Duda-Renoks, Latgales reģionālā televīzija.